Šī gada pirmais Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras organizētais biznesa klubs Latgales regionā norisinājās Preiļos un sākās ar novada uzņēmumu apmeklēšanu. Pirmais no tiem bija šūšanas uzņēmums CVS Techs, kurš tika dibināts 1996. Gadā, privatizācijas ceļā pārņēmot no Ogres trikotāžas šeit esošo filiāli. Pašlaik uzņēmums ir viens no lielākajiem darba devējiem Preiļu novadā, kā arī lielākais nodokļu maksātājs. Tajā ir nodarbināti 111 cilvēki. Ekskursijas laikā valdes loceklis Valdis Skuiņš iepazīstināja klātesošos ar uzņēmuma darbības virzieniem un specifiku. Jo no sākuma bija tikai šeit šūšanas operācijas, tagad ir dažādu veidu adīšanas operācijas, gan plakana adīšana, gan apaļā adīšana, gan auduma adīšana. Saražotā produkcija viss tiek eksportēta uz Skandināvijas valstīm, katru nedēļu apmēram 4000 izstrādājumu. Vai liederīgi, ka šitādi pasākumi notiek? Es domāju, ka liederīgi, jo jebkurš kontakts viņš ir liederīgs. Būs viņš pozitīvs, negatīvs, bet jebkurā gadījumā kaut kas notiks. Apmeklējot Aleksandra Ņestirjuka unikālo metāla mākslas galeriju, darba grupas pārstāvja neslēpa savu aprīnu par mākslinieka darbības veidu. Jau mājā galerija ar vairākiem piedāvājumiem oficiāli vērs savas durvis plašai auditorijai. Šeit būs gan muzejs, kur varēs iepazīties ar metāla skulptūrām, restaurētiem un modernizētiem motocikliem, gan kafejnīca, kur nogaršot konditorējas izstrādājumus veidotus atbilstoši galerijas tematikai. Aleksandrs norāda, ka šādas tikšanās ar uzņēmējiem veicina galerijas atpazīstamību, to sekmē arī laba sadarbība ar Preiļu novada pašvaldību. Samoupravlenie, ono nas populizirūja, ono nas prodvigāja na različnie... Pašvaldība mūs virz uz dažādām izstādēm, kur cilvēki arī uzzina par mums. Tas ir tāds popularizēšanas veids no pašvaldības puses. Viņi arī atbalsta mūs emocionāli. Mēs piedalījāmies izstādē Baltūra, Rezeknē uzņēmēja dienās. Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras organizētās tikšanās reģionos ir domātas, lai uzņēmēji varētu satikties, nodibināt kontaktus, diskutēt par viņu interesējošiem jautājumiem, gūt speciālistu viedokļus, kā arī stiprināt sadarbību ar pašvaldību. Tieši tāpēc katra kluba sēdēs lielāko daļu aizņem tieši diskusijas par dažādām jomām. Šo aktivitāti Latgalē mēs aktīvi sākam ieviest arī pagājušajā gada, ja tas nešaubos bija jūnijas. Mēs skatāmies, kā kopumā, kāda ir tendence citos reģionos. Viens no piemēriem mums ir Kurzemes reģions, kurā šāda formāta pasākuma, kur ir nosaukti kā Kurzemes biznesa klubs. Šis te labais piemērs tiek arī projecēts uz Latgali, kur tad faktiski tas mērķis ir reizi mēnesī sanākt kopā kādā no reģionu novada pilsētām. Preiļu novada priekšsēdētāja Maruta Plivda uzsvēra, ka šādas tikšanas veicina uzņēmēju aktivitāti, jo viņi var rast savu problēmu risinājumus, apspriežot tās gan ar dažādu jomu ekspertiem, gan viens ar otru. Pēc viņas domām tā arī ir iespēja ietekmēt procesus un uzlabot situāciju. Latvijā, Latgalē, tad, lai piesaistītu ārzemju investorus, ir ļoti būtiski gan samazināt elektrības cenas, tas ir darbs pie obligātās iepirkuma komponentes, tāpat arī degvielas cenas, mums ir salīdzinoši augstākas, tāpat arī dabas gāzes, gāzes cenas. Par to ir jārunā un jārunā par tādu draudzīgāku politiku uzņēmējiem, nodokļu politiku. Nodokļu maksāšanas kārtība būtu vienkāršāka, lai jebkurš cilvēks viņu varētu saprast. Kopumā ir ieplānotas 11 biznesa kluba tikšanās.